Atskaitot droši vien tos, kas nodarbojas ar ziemas peldēšanu, vairumam no mums peldsezona jau ir beigusies, un atskatoties uz to jāsaka, aina nav iepriecinoša. Šogad Latvijā noslīkstot dzīvību zaudējuši 107 cilvēki, toskait arī bērni un jaunieši. Noslīkšanas, starp citu, ir viens no dominējošajiem ārējiem nāves cēloņiem bērnu un jauniešu vidū. Ar mērķi mazināt šādu gadījumu skaitu šajā nedēļas nogalē Jūrmalā notiks konference Mācīties peldēt. Kopā ar mums šorīt arī šī pasākuma organizatori Latvijas Peldēšanas federācijas prezidents Aivars Platanovs un biedrības peldēt droši dibinātāja Zana Gemze. Labrīt! Labrīt! Konference, kā noprotams, ir tāda Eiropas mēroga, Eiropas līmeņa. Kā Latvijas iedzīvotāja peldēt prasme izskatās uz citu valstu fona? Jāsaka, ka peldēt prasme, kā acīm redzam, to, cik mums ir noslīgušo, nav pietiekama. Pēc statistikas datiem, kas ir apkopoti jau gadiem, mēs redzam, ka bērni neapgūst peldēt apmācības skolās. Attiecīgi pieaugušiem peldēt prasme vidē, ko mēs varam vērtēt kā labi, ir maksimums 10%. Un tas arī parādās jau statistikā, kur mēs redzam, ka noslīgšanas statistika nemazinās jau gadiem. Bet kā ir citvieta? Vai ir zināmi dati kā citās valstīs? Jā, ir, teiksim, apkopot diezgan labi pieejama arī statistika par Skandināvijas valstīm. Tur tieši, ja mēs skatāmies uz bērnu jauniešu peldēt prasmes līmeni, tad tur šāds monitorings tiek veikts tik pēc 5 gadiem, un šīs Skandināvijā šīs peldēt prasmes līmenis svārstās no 75 līdz pat 90%. Nu, atkarībā no valsts, tur, protams, ļoti izceļās Islande, Dānija ir ļoti labs paraugs, protams, arī Somija, kas ir mērķtiecīgi strādājis, jau jāsaka, kopš 50. Gadiem, 60. Gadiem, lai novērstu tieši šo lielo noslīkšanas statistiku, kas tolaik Somijā bija ļoti līdzīga tāda, kā pie mums šobrīd Latvijā. Par šo noslīkšanas statistiku runājot, vai jums ir arī sīkāki dati, tātad 107 gadījumi, vai ir zināms, cik no tiem, piemēram, bijuši reibumā, vai izkrītot no laivas, vai ielūstot ledu, vai šāda statistikas Latvijā nemaz nav? Jāsaka, šie ir operatīvie dati. Tie ir Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas dati, kur mēs redzam aktuālo situāciju, cik tad viņi noslīkušos ir no, teikam, ūdens tilpēm izcēluši. Par datu analīzi mēs varam runāt tikai pēc gada, nākamā gada maijā, kur šos datus ir apkopojis slimības kontrolas un profilaks dienas. Un attiecīgi tur mēs varam jau vērtēt, bet jāņem vērā ir fakts, ka šī statistika Latvijā kopumā ir ļoti bēdīga. Šajās miršanas apliecībās, kur ir konstatēts nāves cēlonis kā noslīkšana, nevienmēr ir detalizēta informācija par to, kādēļ tad šis, teiksim, cilvēks ir noslīdis. Tāpat tās autopsija veikšana ir, jāsaka, arī izlases kārtā un galvenokārt, lai noskaidrotu, vai cilvēks ir alkohola raibumā bijis tajā brīdī vai nē. Attiecīgi no tā mēs varam secināt, ka mēs nevaram iegūt pilnvērtīgus datus, kas tad ir patiesais nāves cēlonis, līdz ar to veikt arī kaut kādu prevenciju. Līdz ar ko šajā jautājumā arī Latvija iepaliek atšķirībā no citām pasaules valstīm, kas ļoti skrupulos vērtē, kāpēc cilvēks ir aizgājis bojā, lai varētu arī izstrādāt prevencijas pasākumus. Lai vai kāds būtu arī šis noslīkšanas iemesls, skaidrs, kā jau jūs arī minējāt, ka tā peldēt prasme būtu bijusi ļoti nepieciešama, un es saprotu, ka mums tas līmenis, mācēšanas peldēt prasmes līmenis ir zems. Kādēļ tā? Vai ir kādi skaidrojumi tam? Jāsaka, lai novērstu. Noslīkšana ir tikai viena metode, kā to var izdarīt, iemācīties peldēt. Latvijā ilgstoši, gribētu teikt, ne izglītības sistēmas kontekstā, ne arī, pastoties vēsturē, nav bijusi šāda obligāta peldēt prasme, kas arī veicinātu sabiedrību, jau no bērna kājas, ar pietāti izturēties pret ūdens un attīstīt šīs prasmes. Lielākoties tad, kad mēs kā biedrība veicam šīs apmācības bērniem, tad vecāki saka, mēs paši iemācījāmies peldēt. Un tad man ir jautājums, vai jūs arī kā zobārs bērnam labojat zobus, kaut gan esat, nezinu, santehniķis. Un šis ir tas absurdais, uzbēt teikt, mītiskā pieeja Latvijas kontekstā, jo pasaulē to ir izdevies, kā jau Aivars minēja, Skandināviem ir izdevies šo pieredzi laust, mērtiecīgi apmācot bērnus, teiksim, ilgā periodā, vismaz 20 gadus, tad arī mēs varēsim sākt vērtēt, vai šie statistikas dati par noslīkšanu uzlabosies vai nē. Bet es saprotu, tātad šajā nedēļas nogalē konferenci, tur jūs noteikti arī risināsiet jautājumus, bet varbūt tagad varat mums arī ieskicēt jūsu rekomendācijas. Kas tad būtu jādara, lai mums nebūtu šāda statistika? Jā, konference īstenībā ir tāds unikāls notikums, un mums ir ļoti liels prieks, ka viņa notiks tieši Latvijā, jo, teiksim, mums būs iespēja te patās redzēt un iepazīties ar citu valstu pieredzi un praksi. Un tas, ko mēs redzam šajās valstīs, kur ir mērķtiecīga bērnu peldēt apmācība, tiek īstenot valsts līmenī, tur primārais un pat svarīgākais, kas ir valsts pārvaldes tā kā izpratne un atbalsts. Un mēs
ļoti ceram, ka arī Latvijā pavisam drīz jau izglītības zinātnes ministrija ir informējusi un solījusi, ka iespējams ar nākamo gadu būs valsts līdzfinansējums šī bērnu peldēt apmācības programma īstenošanai pašvaldībās. Tas ir tas pirmais un svarīgākais solis, šī valstiskā izpratne par problēmas esamību un tās risināšanas nepieciešamību. Un, protams, tas otrs solis ir praktiskais darbs, ja bērnu peldēt apmācības nodrošināšana pietiekamā apmērā un apjomā, jo tas, ko mēs nereti redzam, ka Latvijā caur dažādiem projektiem, caur dažādām iniciatīvām tiek mēģināts tas darīt, bet ar ļoti, ļoti īsu apjomu, nu, piemēram, 8 mācības stundas gadā, kas ir absolūti nepietiekams, kas ir, teiksim, 15% vai pat 10% no visas mācību programmas satura. Un tādējādi Latvijā nereti arī mēs redzam, ka nu, tiek radīta tāda ilūzija, ka mēs mācamies peldēt, ka mēs ejam peldēt. Katrs varbūt otrais latvietis teiks, ka jā, viņš to māk peldēt, jā, bet mēs īsti nu, teiksim, nesaprotam, ka tas nav tik vienkārši. Jā, un to var apgūt tikai nu, tā, teiksim, kvalitatīvi apgūstot mācību saturu ietveros. Tas ir pats galvenais. Un, ja tas tiek darīts, tad arī var sasniegt šo izpratni par drošību uz ūdens un kā saka, pietāti pret atpūt ūdenī. Ja šāda programma būtu, vai vispār pašvaldībās ir infrastruktūra, lai visas skolas varētu to nodrošināt? Nu, proti, tie paši peldbaseini. Indikatīvi es teiktu, ka apmēram 80% bērnu jauniešu peldēt apmācību jau šobrīd ir iespējams nodrošināt. Protams, ir atsevišķi reģioni, kuros peldbaseinu nav pietiekama apjomā vai vispār nav. Nu, mēs, piemēram, varam runāt par Madonas rajonu vai Tukums Talsi. Bet, tieksim, ja mēs skatāmies kopumā šo statistiski, lai noklātu lielāko daļu bērnu jauniešu, tad jā, tas ir iespējams jau šobrīd. Nu, es vēl varu padalīties ar savu pieredzi par cik mūsu ģimene daudz laika pavada atpūšoties uz ūdens un laivojot un arī mūsu aizkadra nodarbošanās saistīt ar ūdeņiem. Tad mēs savus bērnus jau kopš bērnības apzināti vedām uz nodarbībām, peldēšanu, sagatavošanu pie treneriem. Un jāsaka, tas bija diezgan pamatīgs robs ģimenes budžetā sagatavot. Nu, tagad visi mazie zvirbulēni, tādi kā mazi pīlēni, bet nu, bija reizes, kad nācās tiešām savilkt jostu, lai varētu to baseinu atļauties. Vai baseini, jūsprāt, tīri finansiālā ziņā ir pieejami iedzīvotājiem? Jā, tieši tādēļ peldbaseins ir viens no dārgākajiem infrastruktūras uzturēšanas objektiem. Tas nenoliedzam, jo tur ir nu, jāsild ne tikai gaisa, bet arī ūdens, un jādodrošina atbilstošas kvalitātes ūdens atbilstošas prasībām. Un tieši tādēļ šīs augstās izmaksas arī varētu būt par iemeslu, ka ģimenes nevar atļauties. Otrs, kas varētu traucēt, teiksim, atļauties vai piekļūt šiem peldbaseiniem arī ir specializēti treneri, kas apmāca bērnus peldēt. Bet tas, ko jūs minējāt par to, ka ģimenes tomēr izvēlas bērniem mācīt, tad es gribētu uzsvērt, ka peldēt prasme ir dzīvību saglabājoša prasme. Un ja mums ir jāinvestē bērnos, tad manuprāt ļoti gudri ir to darīt tajā aspektā, ka tas nodrošina bērnam dzīvību. Un man ir liels prieks par tiem vecākiem, kas to izdara šādu izvēlu, mēs kā biedrība arī ļoti atbalstām. Bet runājot par šo globālo valsts mēroga attieksmi pret šo jautājumu. Valstī ir jānāk palīgā sabiedrībai tajos aspektos, kur viņiem nepietiekami resursi un kur viņi nevar sekt teiksim, izdevumu to apjomu, lai nodrošinātu tādas primārās vajadzības. Un tāpat kā mēs runājam par veselību un savā ziņā izglītību, tad, manuprāt, peldēt apmācība un peldēt prasme ir tā, kas ir valsts atbildības un kompetences jomā, kas ir jāstiprina. Un to nevar atstāt uz iedzīvotāju pleciem. Nu, kā tas ir daudz jautājumu, bet šī ir viena no tām, kas ir būtiskākā, tomēr valstī ir par to jāparūpējās. Tādēļ ir liels prieks, ka it kā mēs saskatām šos signālus no izglītības zinātnes ministrijas un mēs kopā ar Aivaru droši vien, ka turam rūpi un neatlaidīgi sekosim līdz, vai tas arī tiek tā īstenot. Paldies, jā, un lai jums veiksmīgi šī konference, lai izdodas risinājums, lai izdodas arī saņemt izpratni no valsts puses. Un es arī saprotu, ka 17. novembrī būs labdarības bāle, kur tad arī tiks vākta līdzekļi. Jā, tieši tā ir. Mēs esam pateicīgi ikvienam, kas apmeklē šo labdarības bāli. Tā jāsaka, ir tāda savā ziņā unikāla tieši pirms Latvijas dzimšanas dienas. Un vēl iepriekš lielāks pārsteigums bija tam, kad viņi bija šoreiz lēmuši šo ziedojumu nodot biedrībai peldēt droši, lai mēs varētu īstenot bērnu peldēt apmācību un stiprināt šo kompetenci.